Re, viss ēters ir te! Valdība tuvākajā laikā plāno skatīt ziņojumu, kā atvieglot kārtību vēja parku izveidē Latvijā, lai šādi vairotu enerģētisko drošību un neatkarību. Protams, jautājums nav vienkāršs, jo enerģijas ražošanai otra monētas puse ir dažādas vides kvalitātes un dabas aizsardzības intereses. Gan par vēja enerģiju, gan azartspēļu darbības ierobežojumiem dažādās pašvaldībās. Šorīt saruna ar vienu no valdības pārstāvjiem. Studijā nozares atbildīgais ministrs Artūrs Toms Plešs. Labrīt. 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 Bet mēs šobrīd par valdības kopējo aktualitāti gribētos iesākt, ka mēs zinām, no veseli divi ministri šobrīd zem jautājuma zīmes. Viens pavisam jau skaidrs, iekšlietu ministri ir demisionējusi par Jānu Vitenbergu. Pašlaik vēl tas jautājums ir pakarināts gaisā. Kad, starp citu, ja mēs runājam par attīstībai partiešu pozīciju par Golubevas kundzes pēcteci, kad jūs par to lemsit vai ir jau kādas iestrādes vai ziņas? Attīstībai par ieskatā svarīgākais uzdevums ir nodrošināt to, ka valdība spēj pilnā mērā funkcionēt šajos turbulentajos un ļoti sarežģītajos laikos. Un mēs redzam, ka šāda nepamatota politiska ultimāta uzstādīšana no Nacionālās apvienības puses ir novedusi pie šādas valdības satricināšanas. No mūsu puses mēs šo darbu izdarīsim iespējami tuvākajā laikā, lai nonāktu pie labākā kandidāta, kas iekšlietu ministra amatus varētu pildīt. Bet, protams, apvienības iekšēnē tuvākajās dienās arī notiks konsultācijas, lai pie tā varētu nonākt. Mūsu kandidātu saraksts ir pietiekami plašs. Es domāju, ka mums ir pietiekami daudz spēcīgu kandidāti, kas arī šo darbu varētu uzņemties. Tie visi ir partijas cilvēki? Konkrētus vārdus šajā brīdī būtu grūti tā teikt nosaukt, bet to jau, es domāju, būs zināms arī tuvākajās dienās. Vai viņi ir ar kompetencēm iekšlietās? Jebkurā gadījumā mūsu svarīgākais uzdevums ir nodrošināt tādu kandidātu, kas pilnā mērā spēs pildīt iekšlietu ministra pienākumus šajā laikā, stāties pretim potenciāliem hibrīda apdraudējumiem, tikt galā ar Ukrainas civiliedzīvotāju šo krīzes koordinēšanu un uzņemšanu Latvijā un citus saistītas jautājumus, kas ir būtiski no valsts drošības interesēm. Bet kopumā strādāt vienā koalīcijā turpmāk arī šajā, kā teicāt, visai turbulentajā un pirmsvēlēšanu laikā vēl dubult turbulentajā laikā attīstībai pārkop ar Nacionālo apvienību saskatāt bez problēmām vai tā plaisa, kas tagad parādījusies, ir varbūt emocionāli varētu vēl apgrūtināt to? Es domāju, ka šajā brīdī, kad valsts drošības intereses ir augstākajā mērā vissvarīgākās, tās emocijas ir jānoliek malā. Tas, ko mēs arī esam pauduši no apvienības puses, svarīgākais uzdevums ir nodrošināt to, ka mēs darbu varam turpināt. Tieši tā iemesla dēļ arī, lai neturpinātu tālāk kaut kādas nesaskaņas vai kaut kādas garas diskusijas par to, kā valdībai strādāt Marija Golubeva, kura gan ļoti labi pildīja šo amatu, atkāpās, taču no mūsu skatu punkta mēs tuvākajā laikā arī nonāksim pie laba rezultāta. Par citu ļoti būtisku aktualitāti, tie, protams, ir energoresursu krīze. Daudzās pašvaldībās apkura tikai ar gāzi lielākoties. Šobrīd tiek dažādas alternatīvas, protams, meklētas. Bet domājot jau par nākamo apkuras sezonu, par rudeni, vai jūs redzat, ka tiešām tās pašvaldības, kur ļoti dārgi piedāvājumi kurina ar gāzi, varētu kas mainīties? Es itin bieži tiekos ar pašvaldību vadītājiem un katrā reizē, kad es šīs tikšanās aizvedu, mēs tieši runājam par risinājumiem, kādā veidā pārorientēties no gāzes uz šķeldes vai citiem alternatīviem resursiem. Un jāsaka, ka pašvaldības ļoti aktīvi to darbu dara. Tā piemēram, nesen arī ir izstrādāta programma, kur pašvaldības var pieteikties apkuras katlu nomaiņai, un pašvaldības to ļoti plaši dara. Jo tā situācija, protams, arī ir ļoti atšķirīga. Cik ir pieteikušās? Man šobrīd to būs ļoti grūti nokomentēt. Tas ir ekonomikas ministrijas pārziņā jautājums, bet es zinu, ka, piemēram, Aizkrauklas novads pilnā mērā tos apkuras katlus, kas viņiem ir, mazas jaudas, viņi pilnā mērā plāno nomainīt. Un es zinu, ka tādi ir ļoti daudz. Cik ilgā laikā plāno nomainīt? Šajā sezonā. Vēl pa šo vasaru Aizkrauklas novadā noteikti paspēs visus gāzes katlus nomainīt uz šķeldu? Es to, protams, nevaru garantēt, bet tas, ko man apliecināja, ka tādas ieceres ir plānotas. Jo ļoti daudz jau šo te apkuras katlu jau pasūtīti ir šī gada sākumā, un pašvaldības jau ļoti atbildīgi raukās, reaģējot uz to cenu sadardzību. Cik ir pasūtīts, ja jūs sakat ļoti daudz? Es nemācēšu precīzu skaitli jums nosaukt, bet es skaidri zinu un redzu, ka pašvaldības pārorientējās prom no gāzes, lai uzstādītu
šobrīd granulu katlus, šķeldes katlus un citas alternatīvās apkuras iekārtas, lai samazinātu šo te negatīvo triecienu šoku, kas varētu būt uz iedzīvotājiem maciņiem nākamajā sezonā. Taču viennozīmīgi ir skaidrs, ka mēs redzam arī, ka šo resursu cenu kāpums ir palielinājies, tāpēc valdībai un mums ir jādomā par tādu plašu atbalsta spektru, kādā veidā mēs iedzīvotājiem varam palīdzēt. Attīstībai par šeit jau ir aicinājusi, ka piemēram mūsu ieskatā no 1. jūlija jau būtu veicama pensiju indeksācija un noteikti tur ir vēl virkni risinājumi, kādā veidā mēs paketē varam to izdarīt. Bet paturpinot par plāniem uz nākamo apkuras sezonu, no daļas pašvaldība arī izskana bažas par to, ka apkuras katlu maiņa, šī pārorientēšanās, tie ir ļoti finanši ietilpīgi projekti, tie ir arī laika ietilpīgi projekti, jo skaidrs, ka vienā dienā tur visu, piedodiet, nenoskrūvēs un neuzskrūvēs. Tie ir iepirkumi, kas prasa daudz laika, tie ir iepirkuma apstrīdēšana, kas parasti, diemžēl, arī notiek. Un tad ir, kamēr to rezultātu sagaida, un no gan daudzām pašvaldībām izskan bažas, ka ātrāk kā gada laikā pie ļoti optimistiska scenārija nemaz nav iespējams to maiņu veikt, kas nozīmē, ka uz šo apkuras sezonu tas nebūs iespējams. Mēs redzam ļoti praktiskus piemērus, jau sagatavojoties uz iepriekšējo apkuras sezonu, kur pašvaldības, piemēram, Liepāja, piemēram, arī Jelgava, divu mēnešu laikā spēja no ieceres aiziet līdz nodotam projektam. Šo divu mēnešu laikā arī saražot šos te šķeldes apkuras katlus, kas nodrošina apkuri par zemākām izmaksām. Tā kā es domāju, ka tas skaidri apliecina to starp arī pašmāju uzņēmēju iesaisti šajā procesā, ka to ir iespējams izdarīt. Skaidrs ir tas, ka mēs tīri tehnoloģiski, kā jūs arī minējāt, mēs nevaram, piemēram, Rīgā lielus apkuras katlus nomainīt ļoti, ļoti īsā laika periodā, jo tiešām ir tehnoloģiski sarežģīti. Taču mēs no valdības puses, arī no ministrijas puses esam snieguši visu nepieciešamo atbalstu, lai to varētu arī darīt. Tostarp arī atbalsts privātpersonām, gan saules paneļu uzstādīšanai, granulu katlu nomaiņai un citu alternatīvo enerģijas resursu izmantošanai, kas ir ļoti populārs. Jā, lūk, tieši tas ir stāsts gan par apkuras katliem, gan par saules paneļiem daudz dzirdēts. Vai šie filtri vai kritēriji, vai tos nav paredzēts kaut kā pielāgot, mīkstināt, mainīt, jo es pats personīgi zinu vairāk cilvēku, uzzina šos kritērijus. Atmeta roku, man vienkāršāk pašam samaksāt vairāk, nekā pēc tam būt zem lupas vairākus gadus, vai tur saimnieciskā darbība objektā sāksies vai nesāksies, vai būs tāda jauda vai cita jauda. Proti tā saules paneļu uzstādīšana jau vien ir parādījusi, ka varbūt nav tā gluži pati pretimnākošākā atbalsta programma, kādu iedzīvotāji varētu būt sagaidījuši. Mēs vidas investīciju fondā, ko eksperti redz, ka tā interese ir patiesi liela, un cilvēki tieši novērtē, ka šī programma ir ērti un viegli pieejama, un tev nav jāizpilda daudz papīru, lai tu varētu šo atbalstu saņemt. Mēs valdībā esam nesen grozījuši arī noteikumus, lai šo pieteikšanos kārtību padarītu vēl vieglāku, un papildus tam nodrošinājām arī lielāku kopējo programmas finansējumu, to palielinot līdz 30 miljoniem eiro. Jo liela daļa no iedzīvotāju puses, kas izskanēja, bija tāda, ka vai vispār finansējums pietiks. Mēs sakam, jā, pietiks, mēs tikai aicinām pieteikties un to praktiski darīt. Tā kā mēs redzam, ka kopumā arī sabiedrībā tā interese ir lielāka, pamatā gan saules paneļu uzstādīšanu, kas, protams, arī ir labs ieguldījums tajā, lai samazinātu iedzīvotāju rēķinu. Skaitlis parasturot interesi, ja jūs sakat, ka tā ir liela? Jā, šobrīd pēc manā rīcībā esošās informācijas jau pieteikumi ir vairāk nekā 300, un daudzi no tiem vēl ir procesā. 300 arī pats pieteikumi pa visu Latviju no visām Latvijas iedzīvotājiem. Daudzi cilvēki vēl šajā brīdī, tā teikt, aizpilda pieteikumus, jo mēs redzam arī praktiski konsultēties ar cilvēkiem uz vietas, kuri šo soli ir spēruši, tad tas ir radījis arī pozitīvu interesi no apkārtējiem kaimiņiem. Un tādā ziņā arī tādā veidā šī papildus interese un ieinteresētība par programmu strādā. Vēl viens jautājums, kas arī bieži jau ir, ja teikt, viļņojas ūdeņus attiecībā uz jūsu lēmumiem par azartspēlēm vairākos novados, vairākās pilsētās. Tagad mēs arī zinām, ka gluži nesen jūs arī lūguši esat atcelt teritorijas plānojumu Cēsu, kas ir konkrēti Cēsu novadam, teritorijas plānojumā paredzētos grozījumos iekļauto punktu par azartspēļu vietu izvietošanas aizliegumu. Tad kas ir tā motivācija šajā gadījumā? Mēs zinām par Ķekavu, tas līdz Satversmes tiesai ir aizgājis, Rīgā tas ir aizgājis līdz teritorijas plānojuma apstādināšanai un diezgan arī, gan bremzējot pilsētas attīstību investīcijas,
Tas ir tas, jūsuprāt, ļoti aktuālais jautājums, ko šobrīd tik akūti jārisina vairākās. Nu, pašvaldības, nē, tas ir ministrijas uzdevums, ir nodrošināt pašvaldību pāraudzību, ko dara neatkarīgi no kāda veida saistošos noteikumus pašvaldība izdod. Bet, teiksim, šos te apstākļus drīzāk var raksturot kā tādu nu, lētu priekšvēlēšanu populismu, jo mēs redzam, ka vairākās pašvaldībās, piemēram, ir Ādažos, Limbažos, tajā skaitā arī Cēsīs, ir apzināti pieņemt lēmumi, kas ir pret tai likumam. Un man tādā ziņā ir žēl, ka šajā laikā drīzāk cilvēki tiek mānīti, nekā praktiski šī te konkrētā situācija tiek risināta. Jo mēs piemēram, ja mēs saprast, ar ko tiek pārkāpts likums. Jo ja mēs redzam, piemēram, ka nav iespējams aizliegt pašvaldībai visā tās teritorijā kādu noteiktu komercdarbības veidu. Tikpat labi pašvaldība varētu vēlēties aizliegt alkoholu tirgot visā pašvaldības teritorijā, bet tas vienkārši nav atbilstīgi likumam un to nevar darīt. Ja pašvaldības, kuras arī ieskicēja patiesi gribētu ierobežot azartspēles un palīdzēt iedzīvotājiem novērst šīs negatīvās sekas, tad to arī darītu. Piemēram, Salaspils novads. Bez skaļiem paziņojumiem, bez preses relīzēm ir izdarījis šo darbu, pieņēmuši lēmumu un ierobežojuši azartspēles savā novadā. Kāpēc cits pašvaldības šādā veidā to nevar darīt? Vienkārši akli. Jūs šobrīd iesakat citām pašvaldībām, kas grib ierobežot, mācīties, piemēram, no Salaspils un izdarīt tā, kā viņi dara? To jau mēs esam arī aicinājuši. Tur ir daudz dažādi ceļi, kādā veidā pašvaldība līdz leģitīmiem ierobežojumiem var nonākt. To vienkārši nevar. Nu tā, ka mēs gribam aizliegt kaut ko pilnīgi visā teritorijā, bet, kas neatbilst likumam. Pirms dažiem mēnešiem jau tolaik vēl jaunā konservatīvā partija, tagad konservatīvie, savulaik bija izplatījuši paziņojumi, ka Plešakungs nodarbojas likuma interpretācija, kas atbilst azartspēļu organizētā interesē. Nu, tā tomēr ir tieslietu ministra pārstāvētā partija vai arī pretēji. Viņš ir šīs partijas pārstāvis. Un, nu, tad ir tas jautājums, vai tomēr tas jūsu skatījums nav savā ziņā nedaudz pielāgots selektīvi skatoties uz šīm lietām? Nu, pašvaldību pāraudzību un saistošo noteikumu uzraudzību veids vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, nevis kāda cita ministrija. Un es pilnībā paļaujos uz mūsu juristu veiktu analīzi, kas, protams, ir arī veikta, tā teikt, sadarbojoties un konsultējus ar finanšu ministriju, lai tā teikt, saprastu, kādā veidā likuma normas piemērot. Nu, nav likumā, varat iepazīties, nav likumā rakstīts, ka pašvaldība var aizliegt visā teritorijā azartspēles. Tas tur nav tā rakstīts, un līdz ar to tas nav iespējams to veikt. Kas šobrīd, vai tas kādā veidā ietekmēs Cēsu šo teritorijas plānojumu, kas ir izstrādāts līdz 2028. gadam? Rīgā tas bija. Mēs, kā es saprotu no Cēsīm, tad mēs jau no ministrijas puses šos te saistošos noteikumus neatcelsim, ja tur nebūs nekādu pretlikumīgu darbību. Tas, ko es saprotu arī no Cēsīm, tad viņi šajā nedēļā, kad ir plānot domas sēdi, šo konkrēto punktu plāno arī korģēt un pēc tam arī tālāk īstenot diskusijas, kā tad ierobežot azartspēles novada teritorijā, kas ir ļoti labs solis manā ieskatā. Kura novada azartspēļu regulējums ministrijas ekspertu analīzē būs nākamais pakļauts? Nu, kā jau es teicu, mēs vērtējam pilnīgi katrus saistošos noteikumus, kuri mums ministrijā ienāk, un mēs nevērtējam to, vai tie ir par azartspēlēm vai par kaut ko citu. Pilnīgi visi saistošie noteikumi tiek izvērtēti. Piemēram, pagājušajā gadā 1400 aptuveni saistošie noteikumi, kas ministrijā tika izvērtēti, no tiem vairāk nekā 300 bija arī sākotnēji iebildumi, kuras pašvaldības laboja. Bet šajos gadījumos, kur mēs redzam, ka atsevišķas pašvaldības vienkārši nodarbojās ar skaļu priekšvēlēšanu saukļu paziņošanu tā vietā, lai patiesi risinātu problēmu, ir diezgan skumīgi to redzēt. Nu, ko nākamnedēļa valdība arī vērtēs jūs ministrijas sagatavoto atskaiti par teritoriālās reformas īstenošanu, par to, cik tā rezultatīva ir bijusi. Tam mēs turpināsim sekot līdzi un tad jau ziņosim, kad būs aktuāli. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Artūrs Toms Plešs, pašvaldību lietu ministrs, runājam par dažādiem tematiem, tajā skaitā arī par enerģētikas projektiem, par atbalstu dažādu apkures sistēmu nomaiņai, kas, kā izskanēja šajā sarunā, nu, esot diezgan nu, tad plaša interese no pašvaldībām šajā jautājumā par spīti tam, ka tas ir ļoti gan finanšu, gan laika ietilpīgs pasākums šo iekārtu